Kāds labums no ēnu ekonomikas samazinājuma? Ēnu ekonomikas dēļ valstī ir mazākie nodokļu ieņēmumi, un ja valsts budžets nepalielinās, tad iespējas risināt sociāli svarīgas problēmas arī nepalielinās. No samaksātajiem nodokļiem ir atkarīgas daudzas sabiedrībai svarīgas jomas, piemēram, pensija, veselības aprūpe un izglītība. Saņemot algu aploksnē, strādājošais sev negarantē ne pensiju, ne apmaksātu atvaļinājumu, ne arī slimības lapu. Ēnu ekonomika Latvijā samazinās, taču salīdzinājumā ar attīstītajām Eiropas valstīm Latvijas ēnu ekonomikas līmenis vēl joprojām ir augsts. Ēnu ekonomikas apkarošanā liela loma ir valstī. Ja nodokļu maksātāji saredz nodokļu pamatotību un zina, ka valsts tos tērēs godprātīgi, ēnu ekonomikas apmērs samazināsies. Godīgi dzīvot ir izdevīgāk.